šobrīd ir viegli vākt sastāvu Covid laikā, jo it kā basketbolistiem vajadzētu būt pilnai jūrai. Tā kā VF uzstādījums vienmēr ir tomēr mēģināt dabūt latviešu spēlētājus un sākumā vienmēr tiek uzrunāti arī latviešu spēlētāji, tad es neteiktu, ka ir viegli, jo tie latviešu spēlētāji ir tik, cik viņi ir. Nu, pagaidu, Šķēli dabūjāt? Dabūjām Šķēli, dabūjām Māti, dabūjām Zoriku, dabūjām daudzus. Kas izslīdēja? Nu, es negribu teikt, kas izslīdēja, bet nu, jāsaprot, ir tas, ka superzvaigznes, kas spēlē augstos Eirolīgā vai vēl augstāk, nu, tur mums nav iespējams vispār tur pat sākt sarunas. Un tālāk attiecīgi mēs uzrunājam, teiksim, tādus vēl nākamos latviešus, kas ir mums tur sarakstā, nu, un ja neizdodas sarunas ar viņiem, nu, tad ir jāmeklē. Tu saki, ka nebija viegli. Tāpēc es saku, ka to latviešu skaits ir tik, cik viņi ir. Naudz basketbolis, lai liekas, ka sportveids numur viens. Jā, nu tā, ja mēs skatāmies pēc popularitātes, stabili. Jā, es piekrītu. Jā, pēc masvērtības varbūt futbolisti tur sāk šķaudīt, ka viņiem ir vairāk cilvēki. Jā, bet kur te paliek tie basketbolisti? Labas līgumas atpūt paši? Nē, basketbolisti jau ir, bet, ja tā ir teikt, viņi ir vidēja līmeņa. Mm-hmm. Mēs tomēr spēlējam starptautiskā turnīrā un mēs tos spēlētājus izvēlamies pēc, teiksim, tāds augstāks latiņš, kam ir bijusi pieredze kaut kādā tādā līmenī. Un, tāpēc es saku, tur katru gadu mums tie trīs vai četri ārzemnieki komandā ir un viņi aizpildās tās saucamās tukšās pozīcijas vai tās pozīcijas, kur mēs un tā laikam tā ir realitāte, ko mēs tagad tā kā iezīmējam ar to, ka tas vidējais līmenis ir, ja, bet tās, tas augšgals, ja, tas ir ļoti, ļoti vājš vai knaps vai mēs, nav daudzskaitlīgs, vai ne, latviešiem. Ar ko tas saistīts? Nu, es teiktu, ka pirmām kārtām tas ir vietējais čempionāts noteikti, jo vietējais čempionāta līmenis ir krities. To mēs saprotam un tas nav nekāds noslēpums. Mm-hmm. Un tas arī tas galvenais iemesls, jo pāris gadus atpakaļ, kad bija spēcīgāks citas komandas, bija vairāk komandas arī, kad tas sparings, tur jau veidojas tas rezultāts.